Kolēģi, turpināsim. Jums ir jāpiereģistrējas vienam pie otra kursiem. Izrādās, ka man ir tāds lietotājs, ka es esmu superlietotājs un es jūs visus varu iznīcināt vienā vēzienā. Tāpēc jums ir bišķiņ citas lietas, ko jūs redzat un ko jūs varat. Divas iespējamās opcijas. Jūs pirmām kārtām varat visu darīt paši. Otrs variants. Jūs varat atļaut visu, nu, atļaut šo te reģistrāciju citiem. Tātad, lai citi to visu dar. Jūs vienkārši pateiksiet, ka visi, kas reģistrējas manā kursā, automātiski būs studenti, un jūs uzliekat, piemēram, paroli. Varat arī bez paroles. Tādā gadījumā jebkurš var reģistrēties uz jūsu kursu. Jums ir savā kursā atrodiet, kur ir iestatījumi, jums ir lietotāja sadaļa. Un šeit jums uzreiz jau ir reģistrētie lietotāja grupas un tā tālāk, bet uzklikšiniet vienkārši uz reģistrācijas metodes. Reģistrācijas metodes. Un jums parādīsies šāds lodziņš. Un šeit ir tas, ko es jums teicu. Ir divas iespējas. Vai nu manuāla reģistrācija. Ja jūs gribat kādu kolēģi uzaicināt uz savu kursu, tad šeit ir cilvēciņš ar plusiņu. Jūs varat no šī saraksta izvēlēties kādu kolēģi un nospiest pievienot. Vai arī, ja jums te ir kāds kolēģis, jūs viņu varat arī noņemt. Tas ir viens no variantiem, ko es jums teicu. Tas ir tas pirmais. Tas ir, manuprāt, ilgākais variants. Otrs variants. Es vēlreiz uzklikšķinu šeit pie iestatījumu uz reģistrācijas metodes. Vēlreiz uzklikšķinu. Un šeit jūs uzreiz redzēsiet, cik jums ir cilvēki jau jāpieteikt. Jūs redzat, ar manuālo reģistrāciju es esmu 4 cilvēkus uzaicinājis. Un otrs variants ir pašreģistrācija. Tas nozīmē, ka uzklikšķiniet šeit uz zobratiņa. Uz zobratiņa. Te iet atpakaļ uz iestatījumi un uz lietotāja reģistrāciju. Atpakaļ uz iestatījumi un lietotāju un reģistrācijas metodes. Uzklikšķiniet uz zobratiņa. Šeit jums ir iespēja ievadīt paroli un jebkurš cilvēks, kurš reģistrēsies, būs reģistrēts. Tātad, reģistrācijas atslēga, tas ir šeit jūs varat ievadīt paroli. Ja gribat paši redzēt, ko raksta, ieķeksējiet parādīt un rakstiet šeit paroli. Jebkurš cilvēks, kurš zinās paroli, varēs piereģistrēties jūsu kursam. Un no otras puses, kurš nezinās jūsu paroli, tas nevarēs piereģistrēties. Bet jūs šo jebkurā brīdī varēsiet arī mainīt. Atļaut pašreģistrāciju, jā. Reģistrācijas atslēgu ievadiet kaut kādu. Ļoti vienkārši varat kaut kādu ievadīt. Un, ja jūs gribat, jūs varat limitēt, no kura līdz kuram datumam viņi kursā var piereģistrēties. Atcerieties, ko es jums teicu. Ja jūs atstāsiet reģistrāciju pieejamu visu laiku, iespējams pēc 2 gadiem arī kāds pieteiksies jūsu kursā. Jeb, teiksim, nākamajā semestrī pieteiksies. Ja jūs tādu lietu negribat pieļaut, tad jūs varat iespējot, ka, teiksim, var reģistrēties, bet, teiksim, tikai līdz 22. decembrim, piemēram. Tas nozīmē, ka 22. decembrī, 23. vairs viņš nevarēs piereģistrēties šajā kursā. Pat, ja viņš zinās paroli, viņš vairs netiek iekšā. Vai to vajag izmantot, domājiet jūs paši. Tad vēl ir interesanta lieta – atcelt reģistrāciju neaktīvajiem pēc un kaut kādām dienām. Ja? Citiem vārdiem sakot, ja cilvēks gadu nav bijis šajā kursā, viņš tā kā automātiski tiek izmests ārā no tā kursa. Jēga to izmantot ir tad, ja jūs izmantojat vienu un to pašu kursu ilgstoši. Un vēl ir šeit pielāgots sveicinājuma ziņojums. Redziet, te ir nosūtīt kursa sveicinājuma ziņojumu un pielāgots sveicinājuma ziņojums. Tas ir cilvēks, kurš pieteiksies jūsu kursam, viņš saņēms esi sveiks tur manā kursā. Ja? Jo šī te lieta tiek saintegrēta arī ar ēpastu kopā. Jo jūs visi, kad reģistrējāties, jums ir norādīts ēpasts, vai ne? Un tad ir iespējams tā, ka jūs uz savu ēpastu saņemsiet, ka es esmu jūs pievienojis savam kursam. Tad, kad jūs uztaisījāt pašreģistrāciju, tad atļaut pašreģistrāciju, ievadiet paroli. Es uzskatu, ka drošības nolūkos labāk ir ielikt parolīti, jo citādi jūs varat saņemt, ka jums piereģistrēsies 1000 cilvēku, kurus jūs nekad neesat redzējuši. Un saglabāt izmaiņas.
Un šinī brīdī, ja jūs to esat izdarījuši, tad tagad jums ir jāņem kolēģis pa labi, kolēģis pa kreisi un jāpasaka, ka viņam ir jāpiesakās pie jūsu kursa. Tātad pasakiet kolēģim pa labi un kolēģim pa kreisi, lūdzu, kolēģi, ieej manā kursā matemātika. Viņš ieiet jūsu kursā matemātika, viņš, kad ieies, tur būs saraksta cilvēkiem un apakšā būs rakstīts pievienoties kursam un jāievada tur parolīte.